Re, viss ēters ir te! Šodien uz savu pirmo sēdi sanāca jaunās 14. Saimes deputāte. Viņa oficiāli apstiprināja savas pilnvaras, deva svinīgo zvērestu vai solījumu. Jaunos deputātus sēdes sākumā uzrunāja arī valsts prezidents Egils Levits, un plašāk par to stāsta Krišs Kairs. Lielai daļai jaunās Saimes deputātu šodien bija pirmā darba diena kā deputātiem. No iepriekšējās Saimes sastāvu pārvēlēta tikai aptuveni trešdaļa. To savā runā uzsver arī valsts prezidents, kurš turklāt arī nevairījās prognozēt, ka arī šom Saimes sasaukumu varētu gaidīt līdzīgs liktenis. Divas trešdaļas no jums ir ievēlēta pirmo reizi. Arī 13. Saimā divas trešdaļas deputāti bija ievēlēti pirmajā reizē. Un šāda deputāta vētīšana mums ir sava veida tradīcija. Tādēļ varam droši pieņemt, ka arī nākamajā 15. Saimā divas trešdaļas būs jauni deputāti, kas nomainīs jūs. Levits savā šodienas uzrunā arī pauda zināmu kritiku iepriekšējās Saimes sasaukumiem. Prezidents norādīja, ka pēdējo gadu laikā vairojusies manām Latvijas atpalīdzība no Baltijas kaimiņu valstīm Lietuvas un Igaunijas. Viņš arī komentēja nākamās valdības veidošanas procesu. Es novēlu koalīcijai, nākamajai koalīcijai, darboties kā komandai. Bez iekšējām greizsirdībām un bez savstarpējas bakstīšanās. Vienmēr apzinoties, ka jūs darbosieties kopīgu mēķu labā, par kuriem jūs vienosieties. Vienlaikus savā uzrunā deputātiem Levits iezīmē, ka neskatoties uz krīzes apstākļiem, viņš gan no jaunās Saimes, gan arī valdības vēlētos sagaidīt dažādas reformas. Tostarp veselības, sociālajā un kultūras politikā, kā arī citās svarīgās jomās. Krišs Kairs, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.